mēs pētam visu par savām acīm. Mēs sataustam, kas kādi priekšmeti ir maisos. Tas ir Čupa Čups. Tā ir bumba. Mēs izgaršojam mielas. Mēs pārbaudām savu dzirdi. Mēs to pārbaudām, aizverot acis un klausoties klases skaņās, kādas rodas. Mēs nažājam un nosakam, kas tur iekšā. Mēs izpētījām savas acis. Lielākajai daļai klasē bija zilas acis. Es aizsūtu vienu aci, un tad otru redzējām pārējās. Mēs izpētījām garšas orgānus. Pirmajā trauciņā bija cukurs. Sāls. Otrajā trauciņā bija citronskābe. Sāls. Trešajā bija milti. Bezgaršīgs. Un ceturtajā bija soda. Ļoti sāls. Sajaucot cukuru, citronskābi un sodu, mutē veidojās burbulīši nevisai garšīgi. Mēs smaržojam visādus dzērienus. Pirmajā krūzē bija liepziedu tēja. Otrajā krūzē bija piparmētu tēja. Trešajā krūzē bija kafija. Un tas, un tie visi smaržoja labi. Mēs sadzirdējam. Sadzirdējām atkārtējās skanas. Es sadzirdēju pīkstienas, elpošanu un galvu daudzīšanu. Es dzirdēju, ka runāju un tad staigāju. Mēs pārbaudījām savu taustu. Mēs to darījām, ieliekot roku maisā un taustot, kas tas ir. Es sataustīju līmi, bumbu, konfeti, pogu, matu gumiju. Es sataustīju metamo kauliņu, knagi, atspeļi, kastani un čupa-čupu. Es visgrūtāk sataustīju nevarēju atpazīt matu gumiju, jo man likās, ka tā ir kakla rota. Es nevarēju vislabāk sataustīt knagi, jo es nezināju, kas tas ir.